Ēriks Ādamsons Lielas spodrības gaismā. Dažam patīk polisandra vai rožkoka mēbeles, citam zila vai zeltaina porcelāna trauki, bet Rihardam Beitānam visvairāk patika gobelēni, sevišķi 14. un 15. Gadu simteņa vecfranču bilžu sienas tepiķi, kur sidrabainiem un ziliem sarkaniem un zaļiem diegiem ieaustas makabeju kaujas, septiņu nāves grēku un ķēniņa Hlodviga dzīves ainas. Reiz Rihards abrīnoja šos bilžu tepiķus Reimsas katedrālē un Anžeras pils kapelā. Bet nu viņš, bijušais mākslas akadēmijas audzēknis un kāda Latgales garnizona kājnieku pulka obligātā dienesta seržants, gauži sarūktināts aplūkoja mūka cellē līdzīgās kazarmu istabas pelēkās sienas un atcerējās savu draudzeni Jadvigu. Pēdējā laikā viņš arvien biežāk saistīja savas patīkamās pārdomas par gobelēniem un rūgtās pārdomas par savu trūkumu ar Jadvigu, jo viņa bija ne tikai, kā Rihardam šķita, visai daiļa un labu gaumi apveltīta, bet arī ļoti bagāta, Latviju dārzniecības īpašnieka un poļu muižnieces meita. Priekš dažiem mēnešiem viņi iepazinās kādā mazā siltā garnizona pilsētas kafejnīcā un ātri iedraudzējās. Parasti viņi satikās svētdienās – pilsētas dārzā, kafejnīcā vai vecticībnieku kapsētā, kur kūkoja dzeguze un sīki zvani skanēja, līdz beidzot Jadviga to uzaicināja ierasties viņas vecāku mājās apskatīt dāliju kolekciju. Rihards novērs acis no vienkāršām kazarmu istabas sienām, uz kurām viņš tik labprāt būtu redzējis Anžujas hercoga Leopolda pirmā bilžu tepiķu apokaliptiskās ainas un devās uzposties. Bija svētdiena. Jau sestdien viņš bija apmeklējis veļas mazgātavu, un sagādājis sev tīru veļu, jo viņš nezināja lielākas un pazemojošākas ciešanas par netīrību. Tādēļ veļas mazgātava, it kā rudens hortenziju ziediem piebārstīta, viņam šķita līdzīga gaišu garu mājvietai, kas dod laimi miesai un dvēselei.